man ir patiesi prieks šīs dienas 4. Māja svinībās būt kopā ar gandrīz visiem atjaunotās Latvijas Republikas Saeimas priekšsēdētājiem. Mēs šodien vēlamies visi kopā pasniegt Saeimai dāvanu, kas vienlaikus ir gan cieņas apliecinājums vienam no mūsu valsts parlamentārisma pamatlicējiem, gan veltījums Latvijas simtgadēji, kurai sākam jau gatavoties. Šis dāvinājums ir Zigfrīda Anna Smērovica portrets. Tā ir glezna, kas tapusi 1923. Gadā un gleznota uz audekla ar eļas krāsām. Tās autors ir fotogrāfs un operators Mārtiņš Lapiņš. Zigfrīds Anna Meirovics ir ārkārtīgi nozīmīga personība Latvijas politikā. Tautas padomes loceklis, satversmes sapulces un pirmās Saeimas deputāts. Pirmais neatkarīgās Latvijas ārlietu ministrs, kurš panāca Latvijas starptautisko de jure atzīšanu. Latvijas ministru prezidents divās valdībās, laikā no 1921. Gada 19. Jūnija līdz 1923. Gada 28. Janvārim. Meirovics bija starp tiem, kas izauklēja pašu ideju par Latviju kā neatkarīgu valsti. Zigfrīds Anna Meirovics ir teicis tā, tā bija vienprātība, kas mūs vienoja šajā cīņas laikmetā. Tiklab cīņā pret mūsu ārēju ienaidnieku, kā arī cīņā pēc Latvijas tiesiskās atzīšanas mēs bijām vienprātīgi, lai visas mūs vieno un vada viena doma par Latviju. Šie vārdi ļoti labi sabalsojās ar 4. Māja notikumiem pirms 26 gadiem. Tieši tāda bija arī mūsu Saeimas priekšsēdētāju doma, kad izlēmām kopīgi dāvināt šo gleznu. Lai tā ir veltījums izcilajām latviešu valstsvīram Zigfrīdam Annam Meirovicam, un lai tā ir apliecinājums tam, ka Latvijas Republikas simtgadi mēs sagaidām ar ticību un uzticību Latvijai. Uzskatīsim gleznu par atklātu.